Par laikapstākļiem runājot, jā, tas joks par to, ka Toms Bricis zina, kad ņemt atvaļinājumu, pilnīgi noteikti tā ir. Viņš ir parūpējies vismaz par to, ka nu, atvaļinājuma pirmās dienas ir siltas, saulainas. Turpmākajās dienās gan nokrišņi ir gaidām, bet arī tie ir vajadzīgi, lai mazinātu sausumu, kas valda mežos. Un varbūt pa kādai sēnei un ogai arī tomēr izaug un vismaz nu, varbūt augustā ir vērts doties uz mežu. Bet par to, kā situācija šobrīd, tad šorīt valsts lielākajā daļā spoži spīd saule un jau otro rītu pēc kārtas kādā no novērojuma stacijām uzstādīts augstuma rekords. Šorīt tas ir Bauskā 6,9 grādi, 12. jūlija augstuma rekords. Bet kopumā rīts ir silts, šobrīd gaisa temperatūras vārstās no 7 līdz 10 vietām piekrastē līdz 12-13 grādiem. Un siltākais šis rīts ir Rīgā, kur gaisa temperatūra 15 grādi. Diena būs saulaina, nokrišņi nav gaidāmi un valsts lielākajā daļā gaisa temperatūra paaugstināsies un sasniegs 23-26 grādus vietām valsts dienvidos līdz 27 grādiem.